Bet Plūdzes kartajā Augšdaugavas novadā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests vienā no vasarnīcas kooperatīviem sācis atsūknēt ūdeni. Tam sekos plūdu radīto sēku apzināšana. Pašvaldība pēc finansiāla atbalsta cer vērsties arī valdībā. Plašāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Vasarnīca kooperatīvā Maļutki Augšdaugavas novadā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests palūdens atsūknēšanu veic jau otro dienu. Daudzas ēkas te aplūdušas līdz pat logiem. Turpretī siltumnīcām un lapenēm virs ūdens ir tikai jumti, žogiem redzami vien pāris centimetri. Mēs ar spiedvadiem, jeb šļūtenēm šobrīd pārsūknējam pāri aizsargu dambim uz Daugavu. Tādējādi šeit izveidojusies tāda kā dziļāka vieta, kur uzkrājās šo te palu rezultātā ūdens. Un tādā veidā šobrīd pieplūde vairs nav. Un šajos te dziļākajos rajonos mēģinām maksimāli ātri samazināt šo ūdens daudzumu. Šim ūdenim nav iespējas vairs nekur aiziet. Viņu no vienas puses aizsargā dambis. Un tikai tad, kad ūdens līmenis nokrītās vairāk par 2 metri Daugavā, Tad vasarnīca kooperatīvs var attaisīt vienu savu aizsargu barjeru, caur kuru nolaist visu ūdeni. Tas ūdens daudzums, kas ir pieplūdis klāt, ir vismaz 10 tūkstoši kubikmetru, kas ir nepieciešams atsūknēt. Vasarnīca kooperatīvs aplūda augstākajam ūdens līmenim Daugavā sasniedzot 7,56 metri virs novērojumu stacijas nulles punkta. Ūdens ielenkumā ir aptuveni 100 mājas. Daudzas no tām bija apdzīvotas un iedzīvotājiem nācās evakuēties. 40 mājās dzīvoja cilvēki patstāvīgi. Šobrīd ir palikušas 9 ģimenes, kuras arī patstāvīgi dzīvo, jo viņas apģerbjot lielos zābakus var iziet cauri aplūdušajām teritorijām un viņu mājas ir paaugstinājumos. Bet svētdienas dienā pulkstens 5:00 tika atslēgta elektrība visam dārzniecības kooperatīvam un tālāk iedzīvotāji var dzīvot tikai izmantojot generatorus. Cik ilgi būs nepieciešama valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta palīdzība ūdens atsūknēšanā, esot grūti spriest. Vietvarā atzīst, šie ir vieni no lielākajiem plūdiem pēdējā desmitgadē. Tad, kad aizies lielākā ūdens daļa, sāksim runāt arī ar iedzīvotājiem par viņu īpašumiem, bet galvenais ir jautājums, vai Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ies pretī Augšdaugavas novadam un iedzīvotājiem un vai sniegs atbalstu plūdu seku likvidācijai no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem valsts budžetā. Augšdaugavas novada pašvaldībā norāda, ka apzināt plūdu radītos postījumus un zaudējumus līdz šim nav bijis iespējams, jo ūdens vēl nav pietiekami atkāpies. Tam būšot nepieciešamas vairākas nedēļas. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.